jā, jūs gribat redzēt, kā es esmu nācis. Tā kā tie, kur negrib redzēt šo pretīgo lietu, lūdzu skipojiet. Hei! Es tev saprotu, ka dzīstos pēc maza puiša, man liekas. Es maza puiša. Viņš māc ir sasieti. Un es arī izklausos pēc maza puisīša. Woo! Tātad, labrīt, bet ir jau 1:40. Es jau kādu labu laiku esmu augšā. Daru lietas. Pašlaik es pildu savu laboratorijas darbu. Excelī. Jā, es reāli augstskolā tik daudz lietas uzzināju par Excelu. Es augstskolā tik daudz lietas uzzināju par Excelu. Es tā kā nezināju, ka tur var programmēt un taisīt kaut kādas dīvainas lietas, bet Excel tur vēl visur darīt Excelī, man liekas. Sārā! Man te ir tik daudz papīri, jo esmu slima un slieku šņaukājos, un šis ir mans 3. toaletes papīra rullis. Es šodien uzrakstīju sev to-do listu, lai es neaizmirstu lietas, ko man vajag darīt. Jā, 2 lietas jau izpildīju, buļņiku, tas mans pasniedzējs, tam Excel darbam, to es jau iesāku pildīt. Un jā, video arī ir uzliktas publicēšana, bet tad, kad viņš publicēs, tikai tādas atķeksēšana. Vēl es aizmirstu piešķīt, ka man vajag sāk gatavot Angelīnas dāvanu. Jo Angelīnai šodien ir dzimšanas diena, ja paliek 20 gadi, es viņā jau apsveicu. Un jā, es domāju, šodien arī sākšu taisīt dāvanu, jo es zinu, ko es ir dāvināšu. Es pildīju laboratorijas darbu. Es nezinu, kā tā priekšmetu sauc. Es tāds par informātiku, bet viņš ir kaut kāds biznesa datu analīze. Es nezinu. Es nomiru viņu pildot, un es domāju pildīt tik ilgi, un tas viņu izpildīju un sapratu, ka tā kā viņu vajadzēja pildīt citā Excel lapā, lai viņš man nesabojā visas. Tas bija briesmīgi. Jā, un es domāju, es tagad tieši vārīt skābiņu zupu, jo man normāli grib skābiņu zupu. Es ceru, ka man mājās ir skābenis, es īsti nezinu to, jūs tūlīt uzzināsiet. Kas te notiek? Luis? Luis, kas ir? Kārla atkal īsti nevar saprast, kur viņam ir galva vai kā, jo viņš ir melns plankums. Man jums ir mazs story times. Varbūt jums jautājums, kāpēc man ir saules brilles virsū. Tūlīt jūs to sapratīsiet. Boy! Tātad. Jūs zināt, ka cilvēks man bišķiņ slima un tā tālāk, bet tā kā nekas tāds major. Vienkārši tur puņķi, bišķiņ tur 37 temperatūra, klepus, casual ziemas laika lieta. Atcerieties, es vakar mācījos uzņēmējdarbību, jo man Kārli lūdzu neņaudu tagad. Jo man šodien ir kontroldarbs, bija kontroldarbs. Un man vakar, ap kaut kādai 6:00 vakarā, acī parādās tāda dīvaina, tā kā duļķaina graudi. Ne gluži graudi, tā kā duļķainas. Un tā kā, Kārli, lūdzu, neņaudi! Un tāds dīvaini, Kārli. Es nezinu, viņam laikam ir pavasaris galvā, jo viņš vienīgais kaķis, kurš nav kastrēts. Un viņš vienkārši izslēgt ņaudu. Un es nevaru to izturēt. Bet atpakaļ pie manas story time, jo šis ir svarīgi. Man parādās acī tāda dīvaina duļķi, tāda dīvaina, kaut kas dīvains. Un es slēgtu viņu makarēnu, es domāju, kas man kaut kas iekrits, vai baigi jocīgi. Un visu vakar gatavi man tie sūdi acī parādās aizvien vairāk un vairāk un vairāk. Un man tāds tā kā piepamst, un man tāds, what the fuck, es tādu aizēju pie mammas, es tādu, mamma, what the fuck. Un viņi tāda, tas nav kāds, konjuktivīts. Un tāds, kas tāds pār ir. Viņi saka, kad maziem bērniem parasti, ir tāds sūds acī, kad tāds tā kā ir aizlapus ciet, un tāds, what, es ieguglēju, un čista. Sākumā parādās tādi gaiši, tā kā duļķēm, viņi paliek biezāki un zeltenāki. Jā, var arī būt blakus parādība, tur iesnas temperatūra, man tāds,
Es nezinu, tā ir blakus parādība, jo tā kā man visu laiku bija iesna temperatūra, bet kad šis kaut kāds acu vīrus, kurš tā kā izplatas caur gaisu, viņš ir lipīgs, tāpēc es neesmu šodien universitātē, kad tas iztos briesmīgi, tāpēc man ir brilles, es jums negribu rādīt, kāda izstāsta man acis. Lai kāds varbūt var parādīt. Labi, tātad pabeigšu savu domu. Šeit mums gribēju teikt. Jā, viņš izplatas caur gaisu, viņš ļoti aktīvi pārsvarā tajā laikā, kad ir, kad cilvēks slimo, kad ir tur rudens, strauja temperatūras maiņa vai pavasaris, kad visiem ir iestu un visi slimo. Un tā kā man bija novājināta imunitāte, jo es jau slimoju kādu nedēļu, vienkārši tā minimāli. Tāpēc droši vien man viņš pielipa. Un es esmu tik dusmīga, jo rīt Angelīna svin dzimšanas dienu, un es gribu būt viņas dzimšanas dienā. Es nezinu, kā man šis viss man sprādījās vakar. Man šodien jau viņš ir mazāk piepampis. Es tūlīt braukšu uz aptieku pēc speciāliem konjunktīvu acu pilinātājiem kaut kādiem, acu pilēriem, jo vakarā, tad, kad es sapratu, ka man konjunktīvīts bija gandrīz jau 10, un Jelgavā nav diennakts aptiekas strādā tikai līdz 10, pēc ilsīgi, ka var arī pildināt parastos acu pilienus. Un, jā, jūs gribat redzēt, kā es esmu acis. Tā kā tie, kur negrib redzēt šo pretīgo lietu, lūdzu skipojiet. Šodien viņiem ir labāka nekā viņi bija vakar. Vakar viņi bija briesmīgi, sūtīja saviem draugiem bildes, visiem bija tāds un tagad iztos šādi. Tā kā nav tik traki īstenībā tagad. Viņa ir tāda apsārtusi un nedaudz mazāka. Jā. Nav tik traki, kā bija vakar. Bet tāpat izstāsta briesmīgi. Viņa ir, ak, Dievs, es no rīta pamodos. Un tā kā tā visu laiku tur nāk tā kā tāda dīvaina sūdēna no tās acis. Un es pamodos. Un es nevarēju taisīt savu acu vaļā. Un es pamodos 6:59. Pirms mani modinātāji. Es tā būtu celsies 7. Ja es kā gribēju piecelties 7. Pastīries, ja manu acu viss ir kārtībā. Ja viss ir kārtībā, es domāju braukt uz universitāti, jo man ir fucking kontroldarbs šodien. Bija kontroldarbs. Jā, un es pamodos bez modinātāju. Un es nevarēju atstāt savu acu vaļā. Tā kā es gāju lejā skalot viņu ar siltūdeni, lai es varētu viņu attaisīt. Tā kā tā, un tagad dosimies uz aptieku. Pēc pilieniem. Briesmīgi. Kāpēc man tā neveicas? Es nesaprotu. Es nezinu, kāpēc man šodien random galvā sāk skanēt grupas Pēr. Dziesma nevar būt. Tā dziesma ir 9 gadus veca. Ak, Dievs, es nevaru sev pastīties. Es lūkšu brīlis. Un tā dziesma ir 9 gadus veca. Nu, ka es bērnībā, es nezinu, vai tā gluži bērnība, man bija kaut 13 gadi. Man pirms 9 gadiem nebija 13 gadi, man bija 10 gadi, bet bet es kad es tajā laikā klausījos, un es gāju, Jelgavā bija smilšu skulptūras, un viņas joprojām notiek katru gadu. Un tad mēs vienmēr justīgi gājām, un tad dziedāju Paru Music, un tā kā Music joprojām ir, bet Parvērš, manuprāt, nav. Un mēs tā dziedājām viņām līdz. Un šodien man random tā dziesma sāk skrēt galvā, es nezinu, kāpēc, viņa neesmu 100 gadus dzirdējusi, un tad es tagad klausos Pēr nevar būt. Labi, es dodos, es braucu, un es nefilmēšu, kamēr es braucu, jo es nezinu, tā tikai knapi redzu, un es negribu iet. Nē. Ok, tiksimies aptiekā. Tā kā man ir garlaicīgi gulēt mājās un neko nedarīt, es izdomāju, ka es varētu sakārtot istabā, būt kaut ko pārkrāmēt. Es nevaru pastīties uz savu aci, sorry, man tā kā daudz labāk. Jā, es domāju, es varētu kaut ko padarīt, kaut ko pārkrāmēt, kaut ko sakārtot, jo tā kā te viss ir ļoti pievandījies, kamēr es vienkārši tā kā guļu visu laiku, kaut ko ņemu, kaut ko aiztieku, neko nenolieku vietā. Tāpēc, domāju, mēs īstenībā varētu sākt ar manu make-up atvilkni, manām make-up atvilknēm, jo es jau kādu labu laiku gribu viņus sakārtot, viņus izstāst briesmīgi. Viss ir aizkrāmēts, ciet. Viss ir aizkrāmēts ciet. Es jums parādīšu, kā izstās manas atvilknes. Visi nekārtīgs, tāpēc šī ir lieliska diena, lai savāktu istabu. Šīs ir manas make-up atvilknes. Viss ir piemēslots, viss ir netīrs. Tāpēc, jā.
Lai gan tagad man acis izstāsta daudz labāk. Es tikko uz viņu skatījos spogulī, jo tagad arī daudz labāk, kā viņi izstījās no rīta. Bet tomēr es tāpat nejūtos pārāk ērti ar viņu, tādēļ es labāk vilkšu brilles. Es domāju, mēs sākumā tieši visu izkrāmēt uz šeienes, uz teienes. Es nezinu, es aizvilkšu pāris lietas nost. Es paņēmu lupatu, lai varētu tur izslaucīt iekšā kaut ko. Te ir ausu tīrāmie kociņi, ar kuriem vienkārši viņas paņēmu vakar, lai varētu bakstīt savu aci. Viņi ir šeit. Un jā, mēs sāksim ar pirmo vilkni. Tūplāns, kura izskatās briesmīgi, te viss ir vienkārši samests iekšā. Un jā, mums to noteikti vajadzētu iztīrīt. Man ir kaste no šīm acuēnām. Man izvienoja Ziemassvētkos, tad es vienu dienu staigāju par Douglasu, un es sapratu, ka tās ir kaut kādas fancy dizaineru acuēnas. Un tad es domāju, uzmanīgs nekā atstāt tajā kastē, lai es viņas nesabojētu, viņam ir ļoti smags iepakojums. Var iemeto kasti mest ārā, un tā var izdomāt. Viņas nāca šķēdā kastē. Un jā, viņas ir cruelty free. Un es nezinu, vai man atstāt viņu kastē vai ne. Es pagaidām atstāšu kastē, un tagad es krāmēšu lietas atpakaļ iekšā, domāšu, kā saorganizēt visu šo. Tad es padomāšu par to, ko man ar viņām darīt. Šis varbūt man make-up kolekcijas video. Te ir sejaskrēms, kurš jau ir tukšs. Tādēļ tas būs pie tādām, kuras jāmet ārā. Es izkrāmēju visu no atvilknēm. Te ir kaut kādas kastes. Te ir tās, kuriem man jau bija kosmētika, un tādas, kuras, domāju, varētu viņu likt. Jā, šī ir kaudze, ko es metīšu ārā. Tā kā this is going away. Jo te ir vienkārši veca kosmētika, kura ir veca un viņa nav labi vairs lietot. Un arī pārējās lietas, kuras es kaut kā izdomāšu saorganizēt. Es pabeidzu, šādi izstāst manas atvilknes, te salku viss acuēni palic, te ir lupu krāsas, tur aizmugurē ir tā kaste ar mākslīgajiem skropstām, kaut kādas random lietas, un šeit ir tā kā acuēns tādās, kaut kādas random acuēni, tā kā tās mazās apaļās lietas, te ir sejas lietas, un te vienkārši maciņš, kurš stāv random lietas, un laineri un skropstušas. Izstāst tik tīri, es beigās vēl dažas lietas izmetu ārā krāmējot, un jā, man patīk. Izstāst tīri, savāk, tagad, ka bišķiņ jāsakārto tas, kas te augšā. Paliek man kaut kāds tukšs trauks tagad ir. Un krūze no Valmieras teātra festivāla. Jo es dabūju nomināciju kā labākā otrā plāna aktrise jauniešu kategorijā. Jo mums nebija vispār pirmā plāna aktieri. Nav svarīgi, jo es netiku uz aktieriem, jebkurā gadījumā. Bet, jā, esmu lepna ar sevi. Es kaut ko esmu izdarījusi šodien. Un es piekusu. Es gribēju tagad sarunāt, es neko beigšu ar normālu ēdus. Un saka, lai aizmiršu par savu aci. Labi, jūs viņu redzējāt jums reiz. Sorry. Bet viņi izstāsta diezgan labi tagad, tā kā... Jo tikai bišķiņ šaurāk un sarkanāk nekā otrāds. Vakarā, ja jūs būtu man redzējuši, viņa bija tā kā pusaizvērta, piepām pus, un tas bija briesmīgs skats. Bet jā! Es esmu... Oh, wow! Kas man Letīcija? Jā, es gribēju pateikt paldies, kad skatījos šo video. Es domāju, es arī beigšu sakārtoju istabas izsūdzu pat grīdu, ko es sen nebiju darījis īstenībā. Un mana acis izstāsta daudz labāk. Es domāju, ka cik varētu iet atpakaļ uz lekcijām, lai es neiekavētu pārāk daudz. Jo izstāsta normāli. Nav tā traki. Jā. Paldies, kad skatījāties šo video. Tas bija vienkārši mājas vlogs. Bet, nu... Jā, es nezinu. Izstāst dīvaini. Bet, jā, paldies, ka skatījāties šo vlogu. 3 lietas, par ko esmu pateicīga. Esmu pateicīga, ka tā ir tikai viena acs, nevis abas divas. Es esmu pateicīga par to,
kad man liekas, ka diezgan ātri izvesaļojos un kad drīz jau būs šī labi. Un trešā lieta, es esmu pateicīga par to, kā Anglijā palika 20 gadi. Es nezinu, kāpēc par to esmu pateicīga, bet rīt ir Anglijas dzimšanas svinības. Ja man nebūs vairs šī problēma, tad es droši vien iešu. Es nezinu, vai man būs vai nebūs. Bet jā, paldies, ka skatījāties. Es ceru, ka jums patīk šis video. Un tiksimies par nākamajā vlogā.